Re! Viss ēters ir te! Bēgļi no Ukrainas, kas nonākuši Ventspilī, vēlas paši sevi nodrošināt. Daļi jau saņēmuši uzturēšanās vīzas un aktīvi meklē iespēju strādāt. Jo pirmajās nedēļās ukraiņi izteikuši vēlmi mācīties valsts valodu un kursos to jau apgūst. Viena no lielākajām Ukrainas kara bēgļu grupām šobrīd reģistrēta Ventspilī. Skaits pārsniec 200. Sievietes ar bērniem, kas šobrīd uzturas Ventspils augstskolas dienesta viesnīcā un Ventspils kempingā, jau no pirmās nedēļas ar entuziasmu un interesi apmeklē kursus latviešu valodā. Ukraiņiem ļoti viegli iemācīties latviešu valodā. Jā, un tā kā mēs runām, Tā kā mēs dzirdam, mēs tā arī runam. Grupu bērniem vecumā no 6 līdz 12 gadiem vada Jeļena Novikova. Mūziķiem šis piedāvājums nācis negaidīts, tomēr atteikties no tā Ventspilniece nav varējusi, jo prot ukraiņu valodu. Nu, es nevarēju atteikties, jo man šausmīgi žēl bērnus, nu, cik es zinu ukraiņu vēlu, cik zinu, un latviešu arī tāpat. Kaut ko jāadaptējas šeit. Šeit ir skolas, šeit ir jāiet uz veikalu, un es nemāku pateikt, ko man vajag. Ir cilvēki, kas vispār neprot krieviski, tad cenšos runāt angliski vai meklēt pati. Vēlmi mācīties latviešu valodu izteikuši ukraiņu bērnu vecāki, tāpēc pilsēta apzināti pedagogi, kas varētu iemācīt valodas pamatus. Jau nākamajā nedēļā bērnu Ukraiņas sāks regulāru skolas apmeklējumu, iekļaujoties klašu kolektīvos, un arī tur mācības saturā ir paredzēta latviešu valoda. Ventspils izglītības pārvaldē reģistrēts jau pirmās apmaksātās darba vietas pedagogu palīgiem. Protams, ka visiem ir vēlme atgriezties mājās un atpakaļ, bet tas laiks, kad viņi ir šeit, tomēr mums ir jānodrošina, lai viņš būtu nu, izglītībai pieejams un drošs, un lai viņi labi justos. Kara bēgļu mītnes vietā uzrunātās ukrainietes apmeklē latviešu valodas kursu pieaugušajiem 3 reizes nedēļā. Tieši iespēja strādāt ir motivācija ātri apgūt valsts valodu jaunajā mītnes zemē. Fonētiski labi. Es domāju, ka būs grūtāk. Vienkārši tikai jāiemācās izrunu. Turpināsim mācīties, jo tas ir interesanti. Mēs esam darbspējīga, pateicīga adekvāta nācija, kas nonāk uz grūtos apstākļos. Un es ceru, ka tie drīz beigsies. 90% cilvēku, ar kuriem es šeit kontaktējos, ir gatavi darbām un sevis nodrošināšanai. Ja darba devējs vēlas piedāvāt darba iespējas iebraucējiem no Ukrainas, reģistrējot vakanci nodarbinātības valsts aģentūras vakanču portālā vai aģentūrā, tad jānorāda, ka tas ir piedāvājums tieši Ukrainas bēgļiem. Runājot par valsts valodu, jā, šobrīd tiešām prasības, bet viņiem nav tādas, ka viņiem būtu jāzina valsts valoda, bet, nu, protams, tur ir darba devēja atbildība, nu, cik tālu tas netraucē veikt, nu, pilnvērtīgšos amatpienākumus. Strādāt Latvijā kara bēgļi šobrīd var arī bez obligātām valsts valodas zināšanām. Nepieciešama viena vīza ar uzturēšanās termiņu līdz 1 gadam. Gonda Pūrnieciņš, Žudziņš, Kurzemes televīzija.